Onkoloģija ir definēta kā viena no tādām valsts prioritātēm šobrīd. Nu, kā varbūt jūs raksturot no tāda savu skatu punktu, kur tad mēs šobrīd esam, ja mēs runājam par onkoloģiju, un varbūt pēc tam arī īpaši, teiksim, runājot par sieviešu veselību un sieviešu krūts veselību? Es domāju, ka tā pēdējie 5 gadi ir daudz no valsts pusi izdarīt. Numur viens, tik palielināt finansējumu, piemēram, onkoloģija, medikamenti, tik arī mēģināt vairāk investēt screening, profilaksē, kur, protams, vēl daudz darbi, tāpēc ne visi cilvēki dzird un ne visi grib iet parbaudīties. Mēs arī redzam, ka, protams, dati, kas bija līdz 20 gadā, ka vairāk slimo cilvēku ar onkologu tagad bišķīt ir mazāk it kā. Tā pašā laika Covid laikā viņš ir pasliktināt to, mēs atklājām, daudz pacienti bija šitie vēlāk nekā vajadzētu būt. Ja, piemēram, treša daļa tik agrīna, pirmā stādija, otrā, piemēram, stādija ir arī treša daļa, tad tagad ir sliktā trešajā, ceturtajā stādija, arī treša daļa, kur vajadzētu būt daudz mazāk. Jo, ja ātrāk atradam, jo labāk rezultāti un 98% no pacienti, kur atklāti pirmā stāde, ir izārstēti. Jā. Un arī, ja mēs runājam par krūts vēzis, vai runājam par, piemēram, zarnas vēzis, vai mēs runājam par prostatu vai jebkurā vēzis vispār. Jā. Tāpēc, manuprāt, no valsts puses ir tik izdarīt daudz lietas, bet tas nenozīmē, ka mums nevajadzētu turpināt, jo mums ir nepieciešama vēl papildus finansējumu, lai var iekļaut visi inovatīvi medikamenti, kas varētu būt efektīvāk pacientiem gan ar krūtvēziem, gan arī ar citām problēmām. Un, protams, arī jautājumi par digitālo registru izveidi, kur beidzot pēdējā daži mēnesi tik sāk ievadīt gan no visas trīs universitātes klinikas karti, dati par pacientiem. Un man liekas, ka bija daži dienas atpakaļ ap 12-13 tūkstoši. Es domāju, ka tas ir ļoti būtiski, bet arī tas nepietika ievadīt to informāciju. Mums arī svarīgi, lai pēc tam mēs varam saprast par prevenciju, par kas notika ar pacientu un kā viņam ir jāturpina dzīvot, un kādi dati mums ir sabiedrībā, lai mēs varēsim prognozēt, piemēram, gan budžetu, gan arī tālākā plāni un sadarbības. Ja mēs runājam, piemēram, arī par krūts veselību un šeit to nākotni, kā tas izskatās, vai šeit jūs redzat kādus arī uzlabojumus, kas būtu nepieciešami nākotnē, kur varbūt būtu tās jomas, kur jūs gribētu arī, varbūt tā jūsu ambīcija, ko jūs gribētu izdarīt labāk? Vissvarīgāk un lielākā ambīcija, ko es gribētu kā ministru, piemēram, no politiskais puses spies uz priekšu, tā tiešām tā ir screening, prevencija, profilaksē. Mēs jau sākam runāt tagad piemēram, par bērnu veselības, no aptaukošana, piemēram, plāns. Jā. Jo jebkurā arī aptaukošana arī viens no riskiem vēzes, piemēram. Nerunās par genetiskas, protams, ietekmē, nerunāsim par daži riska faktori, smēkēšana, dzīvesveidu, ēšanas, kustības un tā tālāk un tā tālāk. Visi ietekmē. Bet, manuprāt, screening ir tādā problēma, kur Latvijā patreiz, piemēram, krūts vēzes ir līdz 36%, aptveris ir, tas ir maz, un jāmeklē veidu, kā mēs varam izrunāt sabiedrībā, kā jāiet. Ja? Ir jāmeklē vēl, kā mēs varam tikt aicināt vairāk cilvēki. Jo, piemēram, ja mēs runāsim par arī to ceļš, pacienta sieviete, piemēram, ceļš no momenta, no diagnoze līdz ārstēšana, ja? Līdz krūts rekonstrukcija, teiksim tā arī ļoti būtiski. Tad mēs šogad arī devam budžetu vairāk finansējumu, lai būtu tas sauc koordinators. Kad jau tik diagnozēt sieviete, tad ir koordinators, kurš par viņu rūpējas līdz galam, līdz ārstēšanā beiga. Es arī biju kādreiz savā dzīvē onkologijas pacientu, un es saprotu, ko nozīmē psiholoģiskais jautājums, tas ļoti būtisks. Cik vispār tas ir liels izaicinājums valstī, piemēram, šīs inovatīvās zāles? Arī, ja mēs skatāmies nākotnē, mēs redzam, ka nu, visas tehnoloģijas attīstās, tāpat arī zāles katru dienu progresē. Nu, mēs zinām, ka tā inovatīvā medicīna, protams, ienāk Latvijā, bet cik mēs ātri varam tikt tā līdzi? No vienas puses mums ir labi, ka Latvija ir mazu valsts, tad mēs varēsim ik pa laikam ar ražotāju par individuāli gadujumu sarunāt
vai pierunāt, lai būtu lētāk, vai viņi var arī atbalstīt no sevis, lai vienkārši to nākotni, to medikamentu tik registrēt. Tas ir pozitīvi. No otru pusē mums ir maz tirgus, mums ir maz iedzīvotu skaitu, tad arī ražotāji pa brīži viņi saka, mums nav interesē registrēt šeit un vest to medikamentu. Līdz ar to mēs redzam, ka ir ik pa laikām skāli gadījumi sabiedrībā, kad valsts nav registrēt, ražotāji prasa ļoti milzīgu naudu, valsts nevar pielaupt, piemēram, maksāt 1 000 000 eiro priekš vienu pacientu, kamēr pa 1 000 000 eiro var to pašu onkologu pacientu izglābt 100 cilvēku, vai arī varbūt citas slimības, cukuru diabēta slimības, viņam vajag vairāk nekā 1 000 000, lai izglābt 5 000 cilvēku. Jā. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti grūti, tāpēc tāds, ko es varēju, es no pirmā dienā, kad es lūstu par ministru, runāju, ka es vairāk investēšu medikamentiem, gan cena zinie samazināšana, gan arī kompensējuma saraksts palielināšana, jo tad tas ir viss tieši, ko pacienti var just uzreiz. Kamēr mēs nesakārtosim sistēmu kopumā, es negribu investēt daudz rindas tā saucamā samazināšana, jo viņš nesamazinās. Mēs investējam, dāram, tur jāmeklē citi risinājumi. Jā. Tāpēc, manuprāt, tas jau vairāk finansējumu, ja mēs varam virzīt to inovatīvi, efektīvi medikamenti, kuri dod ar lielu procentu, ka pacienti tik ātri izārstēt un var dzīvot, gan izārstēt, gan arī, ja nevar izārstēt pilnīgi, viņš var dzīvot ilgstoši, viņš var strādāt, viņš var turpināt savu dzīvi ikdienas. Kamēr mēs tērējam tik daudz līdzekļu uz neefektīvi medikamenti, tā kā mēs izmetam vienkārši nu tā, daudz tūkstoši, tikai lai vienkārši cilvēki vismaz izdzīvo kaut kādu īsu laiku. Jā. Šobrīd arī valsts ir virzījusi līdzekļus krūtu slimību centram, un šobrīd nu, principā vairāk nekā 170 sievietēm gadā ir iespēja, piemēram, paralēli veicot onkoloģisko iejaukšanos, ķirurģisko operāciju, veikt arī krūts rekonstrukciju un, principā, pamosties bez situācijas, kurā sievietē nav krūti. Manuprāt, tas ir ļoti labs programmas, un tas ir apsveicis, ka jau sāk valsts to atbalstīt. Un es domāju, ka tas arī ir jāiet paralēli, kad mēs runājam par inovatīvu medikamentu, vai mēs runājam par arī laicīga, agrīna laika kirurgija jāvajag, tad arī jādoma paralēli par to cilvēku dzīves kvalitāte. Jā. Un mēs, manuprāt, tas dzīves kvalitāte pa brīžiem, ja cilvēks, piemēram, nu, psiholoģiski saprat, ka viņam neko nemainīsies, viņam arī viņš ir spējīgs vairāk izturēt ārstēšanas laiku, viņš viņam dzīvo ar cerību, ka nekas nemainies, viņi no izskata cilvēki. Jā. Un tas arī tāds pozitīvs, tā laimes hormona, arī palīdz to ārstēšanu starp citu. Tur daudz pētījumu pierādīja, cilvēki ir tik pasīvs, viņš netīc, tad tā ārstēšana arī vienmēr netik efektīva, kamēr cilvēki smaida un pozitīvi un zina, ka viss būs kārtībā, viņam ātri labāk rezultāti. Tā arī ir imunsistēma, reakcija un tā tālāk. Manuprāt, tāds ir žests no valsti, ka viņi domā par, teiksim, par nākotni demogrāfijā arī. Jo tad cilvēki ir gatavs turpināt savu dzīvi, varbūt arī, ja viņi nav precēt, tad precēties. Vai... Viss tā ir psiholoģiski kopā, viņi ir ļoti sarežģīti. Un es domāju, ka tas jautājums arī atrisin daudz jautājumu arī psihologiem, jo psihologi par to arī jārunā. Un jāgatavo pacientam, ka jums, diemžēl, būs jādzīvo, vien, piemēram, vai bez diviem krūtiem, vai ar vienu un vienalgajā. Un tas arī ir ļoti, manuprāt, svarīgs, tāpēc, ja mēs domājam par inovatīvu ārstēšanu, par efektīvu ārstēšanu, mums ir jādoma par šīm lietām. Protams, ir diskusija parasti. Vai tiešām mums ir jādod, piemēram, vēl vairāk naudu krūtis rekonstrukcija, kamēr mums trūkst naudu inovatīvu medikamentu, kas var izglābt dzīvību vispirms. Izglābēsim dzīvību un tad mēs dosim tādas. Jā. Tas arī ir būtiski nedaudz tāds emocionāla diskusija parasti, īpaši, kad ir, teiksim, situācija, ka šobrīd, kā ekonomikā neiet ļoti, ka vajag, mums nebūs papildus līdzekļi, tad mums ir jādomā. Es vienmēr sāku ar kolēgiem runam, sākam ar kaut ko vismaz. Varbūt sašaurināsim to skaitu, to indikāciju, bet jo kad tu uzsāk, tad ar laiku mēs varam paplašināt. Šobrīd ir arī krūts veselības mēnesis, oktobris, arī katru gadu. Tas ir tas īpašais mēnesis, kad mēs īpaši pievēršam uzmanību sieviešu veselībām, krūts veselībai. Kas būtu tas, ko jums kā ministram būtu svarīgi pateikt sievietēm šī mēneša laikā? Es gribu pateikt īpaši sievieti, tā kā nevajadzētu baidīties, ka varbūt var atklāt kaut ko.
Jo visi dati pierāda apmēram 3-4% no visi cilvēki, kas iet skrīningā, ir atklāt kaut ko. Un nevienmēr uzreiz vēzis. Jo, piemēram, atklāt krūtis neliels veidojums, iespējams, tas ir sista. Nu, labdabīgs. Iespējams, kas ir kaut kāds piendziezeris kaut kāds, iespējams, kaut kāds iekaisums, iespējams, tas kaut kāds zem āda. Tas nenozīmē, ja cilvēki atklāja kaut ko, tas ir vēzis. Līdz ar to nevajag baidīties no tā, ka man jāiet pārbaudīties, vai man pats arī ik pa laikam vajag domāt par sevi. Un liela problēma mums ir Latvijā, kā ne tikai sievietes, vispār Latvijas iedzīvotāji, ka viņi baidas no tā, ko mēs nezinām. Ja? Un šeit ir atbildi ir tāda, ja mēs kaut ko atklājam laicīgi, tad mēs varam garantēt 200%, ka cilvēki tik izārstēt un turpēc dzīvot laimīgs. Bet ja tā atklāt pēc kādu laiku, tad tāds procents tik samazināsies. No 98% vai 100% uz 70%, uz 50% un uz lēju. Tāpēc es aicinu jebkuru cilvēku, īpaši mēs runājam par sievietēm šobrīd, ja viņi nav bijusi sen uz mamografijā, tad jāiet. Ja nav bijusi sen pie ginekologa, obligāti jāiet. Un ja nav laika ne pie ginekologa, ne vismaz parunāt ar savu ģimenes ārstu, jo viņš var dot kaut kādu informāciju, kas varētu arī derēs katram cilvēkam arī būdam savā mājā, pārbaudīt sevi. Un ja ir kaut ko, tad var iet tālāk.